Pagājušā gada oktobrī Pack8 man uzaicināja savu pasākumu Beyond, kurš notika Amsterdamā. Beidzot esam klāt. Pack8 tā ir platforma, kur dažādi produktu izstrādātāji tirgo savus licences, savukārt Beyond ir pasākums, kur viņi visi sanāk kopā, atrod klientus, reklamē savus produktus, iedzer alu, klausās labu mūziku un arī pastāst un dalās ar savām zināšanām. Ejam iekšā. Šādi izskatās telpa, kur visi reklamē savus produktus un tūlīt arī sanāks konferences dalībnieki un tur būs pilns ar ēdienu un alu. Jā, tieši tā arī alu. Šeit es no OnePassword dabūju slēdzeni, kur es ar magnētu palīdzību Pieliekam klāt. atvēru burtiski dažās sekundēs, es nesen par to publicēju arī video. Un slēdzeni ir vaļā. Pēc tam atsevišķās zālēs cilvēku uzstājās ar runām, un es nemelošu, ja es teikšu, ka vismaz 90% no šīm runām bija par drošību, par to, And it goes beyond the password theft as well, so token theft is now the key thing. kā ar mākslīgo intelektu viss ir pilnīgā. Protams, kā jau visas konferences, arī šī nevar iztikt bez robotiem, un izskatās, ka šis robots jau ir pat iemācījies bēgt no sava saimnieka. Paralēli konferencēs arī uzlauzu savus viesnīcas numuriņu slēdzeni, un tagad ņemam Flipper Zero, uzspiežam Emulate, ko es arī nopublicēju video, un durvis ir vaļā. Konferences laikā es arī satiku Sofas izpildu direktoru, reāli sakarīgs čalis, un viņš pēc tam arī sniedz man interviju. Exactly. Yeah, and not everything needs to be an app. Pēc tam es par drošības jautājumiem nointervēju vēl pāris interesants cilvēks. Video gaidiet drīzumā. Pirmās dienas vakarā, kā jau katrā konferencē, notika arī ballīte, kur visi dzēra alu, ēd garšīgas ēdienas, runājās savā starpā. Es arī iepazinos ar visādiem interesantiem cilvēkiem, un mana atziņa bija tāda, ka eksistē kaudze uzņēmumu, kur strādā burtiski 3 cilvēki, apkalpo 10 klientu, dzīvo zaļi un ne par ko nesūdzās. Tas man lika aizdomāties, ka es kaut ko savā dzīvē daru nepareizi. Lūk, tās ir mūsdienas ar mākslīgo intelektu. Most popular podcast and the world and YouTube's second most popular podcast and the most fastest growing video podcast in the world with over 1 billion streams worldwide. Stephen Bartlett. Otrās dienas vakarā sekoja noslēdzošā konference, kur arī uzstājās Dairy.io CEO vadītājs Stevens Bartletts. Nereāli iedvesmojoši runa, un tas, ko es paņēmu no šīs runas, bija tas, ka tev ir vienmēr jādomā par scenārijiem, kā tavs uzņēmums nofeilos. Labs piemērs bija tas, ka pajūga industrijā neviens pat neiedomājās, ka zirgus nomainīs mehānisku transporta līdzekļu, un tāpēc viņi par to vispār nestraucās. Tieši tas pats mūsdienās ir ar mākslīgo intelektu. So when I'm thinking about AI, I'm thinking about how agentic AI and agents could actually solve that problem. Lielākā daļa uzņēmumu, kur nedomā par mākslīgo intelektu, visticamāk tiks ar to aizvietot. Our awards. We're going to start with the peak performance in the Baltics, and the winner is. Pēc tam arī tika apbalvot labākie licenču tirgotāji, un Baltijā labākais tirgotājs ar milzīgu atrāvienu bija mūsu pašu. From Latvia, Capital. Šeit arī Edvards nāk pēc balvas, visu cieņu, tas ir reāli tavs nopelns. Un pašā noslēgumā sakoja ballīte, kur atkal bija alus un garšīgi ēdieni, un uzstājās DJs leģenda Pete Tongs, par kuras šajā pasākumā vispār uzzināja pirmo reizi. Atpakaļceļā lidostā mūs pat sagaidīja orķestrs. Labi, tas nebija pasākuma ietvaros. Un nākamajā dienā jau sekoja lidojums atpakaļ uz Latviju. Uzreiz atbildēšu uz jūsu komentāriem, nē, es Amsterdamā nepīpēju zāli. Ja tev patīk šādi video par konferencēm, ieraksti komentāros, es noteikti uzfilmēšu vēl, un es ceru, ka tu kaut ko iemācījies.